Labdien, skatītāji! Ar jums šodien kopā ir Ieva un Ulvis. Tu nogriez matus? Jā, pamanīju. Jā, Ev, aizvāciet viņu. Ko? Tu mums vairāk nedari. Ev, bet puiši, es taču domāju, ka mēs esam draugi. Nē! Jā, mums viņu vajadzēja tikai dar matiem. Bet nu, problēma ir novērsta. Mēs varam sākt raidījumu. Šodien raidījumā skatieties. Lāčplēsis. Intro Itālija. Total Dobže. Vitač spēks. Un how to. Nu, tas taču bija tikai joks, nu. Es tiešām. Nu, jā, piesaka mums nākošo sižetu tad. Es varu. Jā, nopiet. Labi? Jā. Noslaukos arī jūs. Jā, ir labi, nu. Smaidi. Rokoperai Lāčplēsis pēc 25 gadiem ir izveidots jauniestudējums. Un mūsu Kivī komanda devās uz pēdējo izrādi. Ja pirms 25 gadiem rokopera Lāčplēsis bija tā, kas iededza mūsu akmotu ugunskura, kura pateicoties mūsu nācija izcīnīja neatkarību, bet pavisam droši var teikt, ka arī pateicoties rokopera Lāčplēsis ir izaugusi jauna atmodas paaudze. Katru reizi, skatoties šo darbu, es atrodu arvien jaunas un jaunas šķautnes, kas ir iekodētas Zigmāra Liepiņa mūzikā un Māras Zālītes tekstos. Un ik reizi var saklausīt kaut ko tādu, kas iepriekš varbūt nav sadzirdēts, kas iepriekš nav pamanīts, un es domāju, šis ir darbs, kuru nedrīkst skatīties vienreiz. Viņš ir jāskatās vēl un vēl. Mēs esam tie ļaunie pusē, mums grib būt tie ļaunie pusē. Kā vienmēr visā pasaulē iekārtots, kad nav labās lietas nenotiek bez sliktajām lietām, un šajā gadījumā Mēs esam par labu. Mēs cīnāmies, ejam par labu un caur sliktu. Un bez sliktā nekad nebūtu labais, un mēs nekad nespētu novērtēt labās lietas. Mēs, tie mūsu ļaunie tēli nav tie paši ļaunākie, mēs esam tie, kā saka, tā zemā kārta, padotie, jā, tādi, kas ir... Kur faktiski kurs tas, ko liekas, to mēs darām. Jo tas jau pie atbildības jau jāsauc ar tie visi ļaunākie. Principā ir tā, ka šis nav pirmais mūzikas, kurā es piedalos, un man vienmēr sanāk tā, ka režisors dod tieši ļaunās lomas, es nezinu, kāpēc, varbūt tas pretstats, tā baltā galva, tas tā tas ļaunās acis, vai ne? Bet, principā, man liekas, ka ļauno tēlu tēlot ir mazliet vieglāk. Tāpēc, ka ir daudz vieglāk atrast lietas, kas tev riebjās un visas laists sakoncentrē vienā spēcīgā skatienā, vienā spēcīgā notī un izlaists ar sevi. Tāpēc es jūtos ļoti komfortabli un man patīk. Ir zeme, arī tu esi zeme, un tai mūsu zemē iebrucēji. Tas ir šīs te ļaunās domas, domāju, kāds cilvēks būtībā ir kolosāls. Kaut kas unikāls, tik sarežģīts no tehniskā viedokļa un tik skaists no morālā, ļoti bieži vien. Līdz ar ko tāpēc daudzreiz mūsu zemē esam mēs paši iebrūkušie ļaunie spēki, un tad ir, vai mēs ar viņam, kā ar viņam sadarbojamies, vai mēs kļūstam par tādiem vājiem kangariņiem, kuri sāk šim ļaunumam padoties, vai mēs tomēr cīnamies. Beļš tajā iešā ārā,
paldies Dievam, ka ļoti daudz, kas ir iekodēts jau Māris Zālītis, gan Libertā, gan arī Zigmāra Liepiņa muzikā. Un līdz ar to mums vienkārši jāatrod tā šī brīža aktualitāte, kurā Lāčplēs vislabāk iederās. Un Lāčplēs būtībā varētu būt aktuāls. Vismaz šobrīd viņš noteikti aktuāls. Es domāju, ka viņš arī būtu vēl pēc kādu laiku aktuāls, jo, teiksim, šī tautas pašapziņas jautājums vai, teiksim, tā, par mūsu spēku, ja, kas esam mēs. Un tas vienmēr aktuāls vienkārši. Skaidrs, ka 88. Gadā tā bija tāda pretošanās kustība, tad tagad drīzāk, man liekas, tas, ko mēs darām, un arī, kas skatos, noteikti tā ir tādā saliedēšanās kustība. Mēs esam visas skatos būtībā visu laiku. Tas, man liekas, ir tāds zināms simbols tam, ka, nu, ka mums ir jābūt kā vienotam veselam, ne jau jādzīvo kopā, bet tādā tieši pašapziņas līmenī. Un katrs tas darbiņš jāveic ar tādu cieņu pret sevi un cieņu pret to, kas mēs esam. Nu, man liekas, ka mums katram ir jāuzdod zālē, ja sēdošam arī, un es to, vismaz es cenšos to runāt ar skatītāju, teiksim, tas, kas tu esi, jau nav tas melnais bruņinieks, bet no būtībā mēs esam, mēs paši esam Lāčplēši, un tā ir mūsu sirdsapziņa, tā ir mūsu spēks, un katrā no mums ir kāda daļiņa vairāk vai mazāk šī spēka. Skatītāji, laiks paziņot No Shave November uzvarētājus. Un uzvarētāji ir? Rezultātus. Paldies. Emīls. Un Agnese Alise, kas ir viena meitene. Un pārsteigumu balviņu varat saņemt sociālo zinātņu fakultātē Kivī kabinetā. Un turpinājumā vēl viens konkursiņš. Par kuru pastāstīs nākamajā video. Janvāra beigās pelnīt atpūsties. Šī ir tava iespēja bez maksas baudīt Ziemassprieku Baldi Sole Itālijā. Braucienu detalizēts apraksts pieejams www.piedzīvojumi.lv/slipsvitra braucam. Viss, kas tev jādara, jāievieto Twitterī bilde, kā tu redzi savu sapņu ceļojumu uz Itāliju. Un neaizmirst pierakstīt hashtag braucam, hashtag kinu. Informāciju par konkursu noris meklējam turpat, bet lai neparlaistu garām pārējos konkursu posmas, seko Twitterī @piedzīvojumi.lv. Trīsdesmitajā novembrī multifunkcionālajā koncertzālē Total Dobže notika kombinētā performance. Melnais caurums. Oh, I'm Richard Cameron Wolfe. Are you local or foreign? I'm just about everywhere. I actually live in the mountains of New Mexico, USA. But I do a lot of traveling, and so I have temporary homes in many places.
including Riga. So it's not the first time for you in Riga? Right, I was here in September of last year and we did a large multimedia production, about 90 minutes, in this very same space. What's your story behind this whole modern art? Well, the simplest thing to say is that in the Renaissance period, people only saw Renaissance art and heard Renaissance music and did Renaissance dance. And in the Baroque period, the same. It was always new music, new Baroque music, new Baroque art, new Baroque dance. And then something strange happened by the end of the 19th century. We have music historians and art historians and dance historians talking about the past. And then along comes radio, recording, film, and they start recording things of the past. And so this audience, which historically always wanted to see and hear something new, is now distracted by history and someone saying, you know, this is a masterpiece and this is a masterpiece. And the poor contemporary artist is saying, oh, wait, I'm over here. You know, look at what I've done. Listen to what I've composed. And so it's been a difficult, I would say almost 100 years for art, because it's always been compared with, you know, the official history of the art form. But how the whole idea of this certain project born? Well, first of all, what really inspires artists now and challenges them is collaboration. And bringing different art forms together, for example, like tonight, of having some absolutely spectacular dance in the air, and then music down on the earth and then back into the air, in this amazing space, which sadly this is the final performance in here. So Kaspars has a vision of the future, and he creates a kind of welcoming space for artists from all over the world. And I will go away from this week here with many new ideas that never would have occurred to me if I'd stayed on my mountain just throwing an apple to the bear every few days. Yeah. Cilvēki tvīto vismuļķīgākās lietas. Tik tiešām. Ārprāts. Iedomājies, ja būtu Twitter cīņas. Varbūt arī ir kāds viens vecīts ar bārdu vai tieši otrādā gīksa brillītēm, kurš sauc Twitter spēks. Jāizver muti! Sveikiņi, skatītāji! Šeit atkal Twitter spēks. Un jums ir viens uzdevums. Jums jāatrod viena atšķirība, salīdzinot šo epizodu ar iepriekšējo Twitter spēka epizodi. Un savas atbildes iesūtiet at Kiwi TV. Un labākās atbildes autors saņems retvītu un favoritu no mums. Kas šonadēļ norisinās Twitterī? Miskas norisinās. Ušakovu grib atlaist. Usnidz sniedziņš. Jēj! Koš tu man nekušini, jā? Ārā puši stipras vējš. Wow! Pazudis teletūbijas. Jā, koš. Cilvēks nezin, kā izskatās viltots lats. Cilvēki, ir pienācis laiks rīkoties. Pirms trijām dienām Viesturielas rajonā, lai arī kur tas būdu, ir pazudis Tinkijs Vinkijs. Sadosimies visi rokās par viņu. Vēl kaut kas nebija Skivī TV raidījumā. Cīņa par taisnību un dzīvību un dzīvību. Twittera battles. Akmežēs papirītis 1, 2, 3! Akmežēs papirītis 1, 2, 3! Jā! Aiziet!
Protams, atkal Google Maps sēž rēcīgā sēņa. Esmu pie Atlantijas okeāna Spānijā, esmu Maidiņš. Tikko izlasīju, ko bija rakstījusi maza meitene angliski, ka grib mani nogalināt un pirkstus ar skerēm nogriezt. Jāiet uz mūzikas skolu, hashtag no. Mans draugs iemācīja taisīt sejas. Mjau. Mjau. Tas ir tik debils. Nebija elektrības. Kas notika? Beidzās elektrības. Masā Kiki sāc cēs kapāt. Cik dziļi. Vakar netika internetā bēdīgā sēņa. Rīgā nopirk zābakas. Esmu Ješka. Vakardien neienāca internetā. Taisu vulkānu dabas zinībām. Hashtag all day, hashtag all night. Vata... Divas izsaukuma jautājuma zīmes. Aizgāju uz tualeti restorānā, izrādās, ka tā bija darbinieču tualete. Hashtag Madona. Loģiski, ka Madona. Ar šitas labs ir. Šodien jauka diena. Ar klasi gājām pa sūnu ciemu zēnu vietām. Jo! Esmu Mārupe, un kamēr citi spēlē Minecraft, es tiku pie iPhone 4S swag. Brālis par to, ka es viņu nelaizu. Kurš tu man nekušiņā? Ziemassvēki tuvojas ļoti ātri, un mēs Kivi arī gatavojamies Ziemassvēkiem jau no 1. decembra. Un mēs arī vēlējāmies jums parādīt, skatītāji, dažus paņēmienus, kā izveidot rotājumus no nevajadzīgām lietām. Sniega bumba! Hei, ir klāt decembris, un tas nozīmē, ka pavisam drīz būs klāt arī Ziemassvēki. Un tieši tāpēc mēs vēlamies izveidot Ziemassvēku rotājumus, lai izrotātu savu Kivi līdzenu.
Paldies, ka bijāt kopā ar mums! Un ar jums kopā bija Ulvis, Ieva. Atceraties mums sekot Twitterī, Instagramā, spiediet podziņu patīk Facebookā, subscribejiet YouTubeā. Kas mums vēl bija, Ieva? Mūsu mājaslapa kivitv.lv un jautājumus, ieteikumus vai kaut vai mīlestības astlītes varat sūtīt mums uz kivi@kivitv.lv. Laikam neesam neko aizmirsuši. Tas arī ir viss. Atā!